Uz Cēsu mākslas festivālu mēs varam paspēt visu nedēļas nogali, bet šobrīd pa ceļam no sava žūrijas vērtētāja darba uz mēģinājumu, kurā piedalās Latvijas kultūras akadēmijas slavenais koris Sola, kura diriģents ir Kaspars Ādamsons. Pie mums ir ieradies tātad diriģents Kaspars Ādamsons. Un pasaki lūdzu, kas notika 17. jūlijā, kurā piedalīsies tavs koris Sola un arī slavenā grupa Instrumenti. Kā tas ir? Kas jums tur notiks tajā koncertā? Labs vakars. Es ceru, ka arī 17. jūlijā vakars būs ļoti labs vakars. Jā. Jo, manuprāt, mums sagaida brīnišķīgs un ļoti dinamisks koncerts Arēnā Rīga. Kur otrajā daļā patiešām dzirdēsim tādu, vismaz priekš solas, noteikti tādu unikālu gadījumu, kad mēs varēsim uzstāties uz vienā estrādē, vienā skatuvē kopā ar grupu instrumenti un visiem viņu instrumentiem, kas nu būs līdzās arī dzene. Vai tu vari lūdzu raksturot to veidu, kādā, nu, to manieri, kādā dzied pasaules olimpiādas kori? Jo droši vien tie atšķirās no tās kurdziedāšanas tradīcijas, vai ne? Kādu mēs esam pieraduši dziedāt paši? Protams, tās ir pasaules kora spēles, un līdz ar to, protams, arī kori dzene ir no visas pasaules. Un vakar žūrēju un klausījos vērtēju, piemēram, kori no Jordānas, šodien kori no Ķīnas un Amerikas. Un, protams, ka šīs te vokālās iemaņas un vokālā kultūra un vokālās tradīcijas ir gana dažādas. Bet ļoti labi, ka žūrijai mums ir tāds diezgan konkrēts uzdevums pēc konkrētām stilistiskām un tehniskām un mākslinieckām lietām vērtēt korus, kas ir nu, tādas tomēr vienotas. Tas nošraks ir vienots, intonācija ir vienota. Bet tie kori ir tik labi tādi paši kā mēs, jo viņiem jau droši vien šīs kordziedāšanas tradīcijas nav tik populāras kā mums. Kā nu kurā vietā? Es nevarētu teikt tā, ka mūsu kolektīvi tā viennozīmīgi izgrieztu pogas. Vismaz tik, nu, to, ko es esmu dzirdējis. Bet es domāju, ka mums noteikti nevajadzētu kautrēties un kaunēties, jo es nedrīkst īstenībā atklāt nekādus punktus vai tādas žūrēšanas lietas līdz sestdienas vakaram, kad koriem tiks paziņot rezultāti. Bet es nu tā, lielā kopā esmu diezgan lepns, jo tur, kur es esmu bijis klāt, manuprāt, mūsu kolektīva rāda nu, ļoti atzīstamu sniegumu. Kaspar, tu noteikti pats pēc koru koncertiem kā diriģents saņem ļoti daudz ziedu klēpjus. Un, gadās. Ko tu ar viņiem dari pēc tam tiem ziediem? Es ziedus cenšos turēt savu. Man ziedi ļoti patīk. Man liekas, ļoti kur tev vislabāk ļoti patīk? Rozes man patīk. Jā. Nu, ko tu dari? Es cenšos to ziedus turēt savās rokās pēc iespējas ilgāk, ja tas ir iespējams. Ja nav tas iespējams, es parasti laikam ir trīs iespējas. Es vēnu atdod sievai, vai atdod mammai, ja viņi ir uz koncertu, un tūlīt pat dodās māju, vai koncertā dziedās kādu solis, tad es viņu uzdāvēju. paldies tev, Kaspar, liels. Lai paldies tev daudz ziedu, un lai tev brīnišķīgs koncerts ar soli kopā un paldies. Instrumentiem visiem pārējiem. Nākat klausīties. Jā.